Bet mēs esam nonākuši pie noslēdzošās dalībnieces, un tā ir mūziķe. Pirmā latviešu māksliniece, kurai ir noslēgts līgums ar mūzikas izdevniecību Universal Music. Viņas pirmais izdotais singls kopā ar Universal Music, Es varu būt tā, kļuva par vienu no spēlētākajām dziesmām Latvijas radiostacijās, bet YouTube skatījumi tuvojas 1,8 miljoniem. Mini albums Patriša bija šeit 2020. Gada sākumā ieguva mūzikas ierakstu gada balvu Zelta mikrofons kategorijā Labākā debija. Dāmas un kungi, Patriša un uzdrīksties dzīvot un darīt visu maksimāli tagad! Sveiki! Čau, čau, čau visiem! Čau, Patrīcija! Prieks tevi redzēt! Vaigā! Oi. Nevis kaut kur Instagramā saslēdzoties, kā mums tas... Apusēji. Kā mums tas bija pavasarī. Izstāsti, lūdzu, kā tev sokās tavā industrijā un tev pašai šajā trauksmenajā laikā? Nu, visādi interesanti, kā jau mums visiem laikam, katram savā jomā ir kaut kas bišķiņ pazudis un kaut kas bišķiņ atņemts, bet laikam arī šajā laikā ir jārod pašam kaut kādi plusi vienkārši, lai turpinātu virzīties uz priekšu un lai to, ko tu esi ieguvis, nepazaudātu. Mēs ar tev tikāmies vasaras noslēgumā, Krastumačā, kur tu uzstājies ar savu koncertu televīzijā. Nu, tagad tās uzstāšanās ir retas. Jā. Retas, un tie ir tādi lieli svētki. Vai tev pietrūkst, un kā tu sadzīvo un adaptējies ar šo laiku? Nu, viennozīmīgi. Man personīgi ļoti pietrūkst, jo man mūzika ir tiešām tāda sirds lieta. Es viņu saucu par savu tādu dziedināto. Man katrs uznāciens uz skatos ir tiešām tāds moments, kad es aizmirstu par liekām ikdienišķām raizēm, varbūt par kādiem pārdzīvojumiem. Un es ticu, ka mums katram ir kaut kāda tāda nodarba un sirds lieta, kas mums vienkārši palīdz uzlabot garastāvokli un varbūt atjauno dienu, atsvaidzinu viņu. Tā kad, nu, protams, bija ļoti daudz koncertu paredzēt arī vasarā. Vispār šī vasara visiem mūziķiem bija paredzēta ļoti, ļoti tāda piesātināta. Un, diemžēl, nu, mēs neko izdarīt nevarējām. Kā ir tā, mēs to kaut kā mēģinājām pārdzīvot. Varbūt līdz galam vēl nesanāca pārdzīvot to visu. Bet, nu, tagad ir kaut kādas citas mazākas iespējas. Un mēs mēģinām kaut kā kolektīvi kopā visi darboties un kaut ko īstenot. Tu vēl mikrofonu nemet krūmos, to plinti, ja? Nē. Nedomā par citiem arodiem, pabārs vai žonglieris vai jebkas cits. Pagaidām vēl. Pagaidām nē. Ļoti labi. Patricija, tavs kredo ir maksimāli dzīvot šobrīd un tagad. Vai es pareizi saprotu? Tu tā arī centies dzīvot? Maksimāli, laikam, darīt tagad uz doto brīdi, izmantot visas tās iespējas, kuras tev piešķir vienkārši šajā brīdī un šajā posmā laikā, kurā tu esi dzīvo un atrodies. Visus piedāvājumus, protams, varbūt nevajag ķert un grāft, un no visiem piekristiem arī ir jāapsver un jāizsver kārtīgi, ko tu dari, ar ko tu strādā, jo tas var arī kaut kā pagriezt lietas. Līdz ar to, nu, jā, es domāju, ka vienkārši ir jāsako līdz visam, ko tu dari. Obligāti tas ir tāds ļoti liels aspekts svarīgs. It sevišķi tādā svarīgā industrijā kā mūzika, noteikti. Vai, jā. Tik daudz domas uzskrēja galvā. Jā, es tev saprotu, maksimāli daudz domas. Jā, tā kā ir tik daudz tiešām vienlaicīgi paralēli jāapdomā dažādu lietu, lai tu varētu vienkārši nepazust visā tajā jutceklī, jo tas brīžiem tiešām ir tāds liels jūceklis. Nu, šobrīd tas kopumā ir tās globāls jūceklis. Bet tā atgriežamies nedaudz laimīgajās dienās, kad tu biji knēvels. Vai te var tāpat kā citiem bērniem bija vairāki arodi iemaņas, talanti, kā tu nokļūti tieši līdz mūzikai? Jo tagad jau visi arī tagad joprojām iet uz pulciņiem un nevar izvēlēties, kas labāk patīk, kaut ko noņem, kaut ko pieliek. Kā tev bija? Jā, šis ir ļoti labs jautājums. Vakardienas, starp citu, arī bija vienā konferencē, kur skolēniem mēs karjeras nedēļas ietvaros stāstījām par saviem piedzīvojumiem. Un arī tur es uzsvēru tādu svarīgu punktu, ka ja tev ir iespēja izmēģināt daudz dažādu lietu, tas ir ļoti, ļoti forši, jo tad tieši saproti, kas tevi aizrauj, kas tev patīk, ar kādiem cilvēkiem tev varbūt labāk kaut kas saista. Un tad beigās, man liekas, tu tādā dabiskā ceļā nonāc pie tās vienas konkrētās nodarbošanās vai lietas, kas tevi tiešām ļoti, ļoti aizrauj. Un varbūt beigās tas pārtop tavā profesijā, tavā darbā, un ja tev tā ir sirds lieta, tad tu to īsti pat neuztver kā tādu darbu. Jo, teiksim, mēs esot mūzikā, jā, tas ir mans hobijs, bet šobrīd tas ir arī mans darbs reāli. Un
Bet es viņu neizjūtu ikdienā kā tādu darbu, kā kaut ko, ko es daru piespiedu kārtā. Es to ļoti izbaudu. Un tā, tas vienkārši vijās tā caur manu ikdienu. Tieši tā mums ar tevi paveicies, jo mūsu darbs ir mūsu hobijs. Atrod tā darbu, ka tev nav jāstrādā, un tu būsi laimīgs. Jep. Kurš varētu būt tas brīdis, ko tu varētu teikt atminēties, kurā Patriša izpeldēja un iepeldēja šajā lielajā okeānā, ko mēs zinām kā šoubiznesu. Tieši parādījās Patriša un jau tāda, jā, tāda spoža, mirdzoša zvaigzne. Nu, viennozīmīgi liela pateicība ir tam, ka man tika piešķirta šāda iespēja parakstīt līgumu ar Universal Music Group, un es domāju, ka tas arī bija tāds lielākais atspēriena punkts, kas man palīdzēja varbūt īstenot manas ieceres un parādīt to visu plašākai publikai. Un tad arī varbūt cilvēki mani vairāk sāka iepazīt un arī līdz šodienai šim brīdim iepazīst vēl ar vienu. Es ticu, ka vēl visi mani nezinu un nepazīst manu vārdu līdz ar to. Mans ceļš vēl turpinās. Principā, man liekas, pa lielam ir pagājis tikai kaut kāds pusotrs gads, kopš es tā izlicu ar pirmo singlu. Un pirms tam, protams, es arī darbojos un man bija jau šis te pseidonīms Patriša, un man tā bija mani pirms tam iesauka vispār, un tāpēc arī radās šis te skatuves vārds tādā veidā. Bet jā, es vienkārši esmu super pateicīga visām iespējām, kas man ir apkārt. Es viņus cenšos izmantot, protams, liederīgi, izvērtējot, ko viņi man var vienkārši turpmākajā ceļā arī dot. Jā. Kā šis te mega lielais labels uzmeklēja tevi, kur tevi ievēroja un kā notika tevis uzrunāšana un ieraudzīšana? Nu, līdzīgi kā arī Alīna stāstīja, tagad mēs varam būt ļoti, ļoti pateicīgi sevišķi šajā brīdī, kad arī ir pandēmija apkārt, ka mēs varam darboties caur sociālajām platformām. Un arī mans ceļš pa lielamai sākās tieši tādā veidā, caur Instagram. Es vienkārši vienā brīdī sapratu, man bija kaut 14 gadu laikam. 14-15 gadi, kad es izdomāju, nu, man patīk dziedāt, es skatījos, ka ir daudzi cilvēki, kuriem arī ir savas aizraušanās, un viņi ar viņām dalās. Teiksim, ir mākslinieks, tā kā Alīna, viņa liek iekšā savas zīmējumus, glaznas. Ir meitene, kas, teiksim, dejo, un viņa liek, kā viņa uzstājās ar savām dejām. Un es domāju, nu, man patīk dziedāt, es to ļoti mīlu, un kāpēc gan es nevarētu dalīties ar to arī ar kādu citu, un varbūt tādā veidā vēl mudināt kādu citu parādīt, ko viņš dara. Un tā es dalījos ar pirmiem kaut kādiem coveriem dziesmas, kas man patīk, es viņus vienkārši dziedāju, iefilmēju, izliku, un tajā laikam tas bija kaut 30 sekundžu video, ko tu varēji tur ievietot. Un tad pēkšņi man rakstīja caur Instagram, laikam Universal viena no pārstāvēm Latvijā tajā brīdī. Tas likās nereāli, ka Instagramā no sākuma man likās, nu nē, nu tas nav pīstam, ka jau kaut kāds joks. Nu, zin kā, tas nebija oficiāls cilvēks, vienkārši meitene, kas rakstās to rakstu Universal vārdā. Es domāju, pff, kā tad jā. Bet viņi man prasīja no sākuma jautājumu vienkārši uzreiz, tā kā tieši plānoju piedalīties kādā konkursā tuvākajā laikā. Mums, nu, tā sakrit, ka tajā brīdī bija pirmā sezona X-faktoram, kurā es domāju, nu labi, jāpiedalās, tāpēc, ka tas arī pie mums kaut kas nebijis un neredzēts. Tīri provas pēc jāpamēģina uz turien aizlaist, tad es teicu, ka es tur piedalīšos, mēģināšu. Viņa teica, ok, skatīsimies, kā tev tur ies, nu un tad arī vēlāk sazināsimies, kā saka. Jā, tad tie X-faktorā tur gāja kā gāja, visādi interesanti, un es tiku līdz krēslu izaicinājumam. Tiku arī uz krēsli, beigās man tur samainīja, un varbūt arī labi, ka tā, jo beigās tur ir uzvarētājs, kas noslēdz līgumu ar Sony izdevniecību. Un pēc šīs te izlidošanas no X-faktoru man atnāca uz e-pastu oficiāla vēstuldo Universal Music Group, kas tajā brīdī es sēdēju mājās tiešām savā istabā, un es vienkārši tā kā bultu izskrēju no savas istabas māmu, un uzrakstīju Universal Music Group, what? Es vienkārši super, man liekas, šokā, un es īsti nezināju, ko man darīt, kāds, kāpēc es. Tad uzreiz visādas domas galvā, vai tas ir pīstum, vai tas nav pīstum, ko un kā. Tad mēs domājam. Tāds seriāls sapņu piepildīts. Tas bija vienkārši, jā. Īstenībā tev bija veiksme, neveiksme. Tu izgāzies it kā nosacīt, nu tad tev nepaņēma, tu neiekļuvi finālā, bet tev uzrakstīja. Jā, un laikam tas arī ir tāds foršs īstenībā, ko es esmu mācījusies visā šajā periodā, kopš es esmu mūzikā sākus darboties, ka pie kaut kāda klupakmeņa nevajag vienkārši apstāties arī un sākt par to kaut kā nokārt galvu. Ļoti labs padoms, tieši tā. Jo. Bet ir vēl viens svarīgs iezīme, runājot par to Instagram, kur tu izlīki, un tieši tāpat kā Alīna izlīka savus darbus, ļoti svarīgi apzināties un saprast, ka tev ir tas talants, jo ja es izliktu, kā es dziedu un kā es zīmēju, man atsekotu.
Bet savukārt Alīna lieko tādu zīmējumus, un tu parādot savu balsi, loģiski, ka tur nāk tādu piedāvājumu no lieliem zīmoliem un lieliem leveliem, tā kā to es varīgi apzināties. Vai tev nav šajā te visā laikā, kad valda tāds patiešām apziņa haoss, es nokļūstu tādā situācijā, ka jāmet viss pie malas, motivācija ir sarukusi, tā ir bedrē, un visam jāmeklē citu nodarbošanās. Tev nenāk virsū tādas domas? Protams. Protams, man liekas, visiem kaut kādā brīdī šajā periodā, gan jau, ka ir bijusi tā doma, nu viss tagad man ir jāmeklē. Un ko tu dari? Ko tu uzrīksies domāt tajā brīdī? Bet, rekur, es sāku pilnīgi mistiskā variantā, par cik man arī patīk radoši knibināties. Es sāku izšūt savus krakus kaut kādus un tur pārdot. Man vienu šodien uzvilku arī pilnīgi īstenībā netīšā. Izšūt kaut kādas rakstas, jā, tur virsū un kaut ko tādu sāku darīt. Paldies Dievam paralēli, man vēl bija višķiņ darbs arī uz kādu brīdi Eiropas hitu radio, kur es pastrādāju un guvu jaunu pieredzi. Nu tā... Šobrīd es tiešām varu lielu paldies teikt Instagram platformai, kur es varu veikt dažādu veidu sadarbības un tādā veidā varbūt šobrīd gūt kaut kādus ienākumus tīri. Ja nav izejas, tad paldies Dievam. Jā, tu pieminēji tieši ienākumus un, un naudu kā tādu. Vai varētu teikt, ka mūzikas industrija un būt daļai no tā Latvijā ir peļņas avots un šou biznes, tiešām biznes kā mūzika? Es teiktu, ka var būt. Tas, protams, ir katram pašam jālim, cik nopietnā līmenī tu uz to ej un cik trakti tu uz to tiešām esi spējīgs iet. Manā gadījumā es arī varu būt ļoti pateicīga un man ir paveicies, ka man apkārt ir bijuši visādi cilvēki un liels, liels atbalsts. Un es uz visu eju tā kā uz 150, ja ne uz 200% pat. Un man mūzika ir tiešām, jā, mans darbs šobrīd. Un es varu teikt, ka... Mūsu valstī ir iespējams arī ar mūziku labi dzīvot. Neteikšu, ka ir slikti. Miljonārs nebūšu, ja, nedzīvojam Amerikā, bet es ne par ko, kā saka, nesūdzos un man nevajag zelta kalns. Tā kā es esmu priecīga un apmierināta. Es vienkārši novērtēju. Patricija, jaunais skaņdarbs, melodija, gabals, kad sagaidāms? Top visādi brīnumi. Šobrīd mājās aktīvi darbojos pati pie sava datoriņa, kaut ko tur knibinos. Kaut ko čubinu, ja? Kaut ko čubinu. Kad precīzi nemāk vēl pateikt, bet ir daudz, kas gatavojas cepjās krāsniņā, kā saka. un būs. Labi. Būs. Labi, ar nepacietību gaidīsim. Un noslēgumā varbūt tāds vēlējums no tevis jauniešiem, kuri ir zaudējuši uzņēmību, varbūt iekrituši kādā apātijā un skumjās. Tavs novēlējums viņiem, kā tikt ārā no tā un tādu vēlējumu ceļu vārdu? Nu, grūti īstenībā teikt, man pašai brīžiem ir tā, ka es kaut kur ieslīkstu, bet... Kā tu tiec galā? Pašmotivācija? Darot to, kas patīk. Mm-hmm. Tas nozīmē, galvenais. Tu liec savai sirdī dejot. Jā, es lieku savai sirdī dziedāt. Tieši tā, tavā gadījumā, absolūti. Jā. Bet jā, galvenais, nu, tiešām pieturēties laikam tiem cilvēkiem, ar kuriem tu jūties labi, darīt savas sirdslietas, kas aizrauj un rada šo te pozitīvismu. Nu, nezaudēt sevi grūtos brīžos, protams, ir tā grūti uzreiz to tā, jā, viegli tev tā teikt, vai ne, bet nu, tā kaut kā tā doma ir, tomēr jāpatur kaut kur prāta stūrīt, ielai arī cik slikti būtu, tāpat būs kaut kad priekšā viena tāda vai vairākas dienas, kuras būs superforšas un kuras tu nekad neaizmirsīsi un nožēlos, ka tāda ir, tā ka ir jāpriecājās un arī jānovērtē tās sliktās dienas, jo viņas arī tomēr kaut ko mums dod un kaut ko mums māca. Satriecoši, paldies tev par šo te dialogu, un, protams, ka mēs tevi nekādā ziņā nevaram laist projām, neeksaminējot tavu talantu. Mēs esam runājuši daudz par daudz. Dāmas un kungi, Patriša, daudz par daudz. Ai, ai, ai. Lai skan! Jūs varat droši justies brīvi, gribat plaudēt droši. Aiziet, hei! Es zinu, reizēm nav viss tik viegli, jautājumu daudz tie prātu jauc. Joprojām atbildes es cenšos meklēt, bet manas domas tikai tevi sauc, tevi sauc. Es esmu tuvu tev, bet gribas vēl tuvāk. Es esmu te. Esmu tuvu tev, bet tu pat nezini, kā mani sauc, mani sauc, un garām aizēmā tu atkal jau stāv.
kāpēc gan man tevi vēl gaidīt? Jau tūkstoš reižu sev, kas tu esi. Tev tuvāks kādu pirmo soli, un tālākājas pašas mani nes, mani nes. Es esmu tev, es esmu tuvu tev, bet gribas vēl tuvāk. Es esmu tev, es esmu tuvu tev.